Laipni lūgti Enerģilandijā! Es ceru, ka būs tik labi karuseļi, ka man būs reāli ļoti bail, un es arī ļoti ceru, ka es neizvemšos. Es sagaidu no Enerģilandijas riktīgas ekstrēmas lietas. Es sagaidu no Enerģilandijas ekstrēmas lietas, un lai būtu ļoti forši. Trubas, akvaparkus un karuseļus. Un es gribu šodien sausas bikses. Ja man jautā, ko es sagaidu no Enerģilandijas, galvenais, lai izejot no šī parka, es neesmu vēl sirmāks, kā es esmu. Bet, laikam, tas nebūs iespējams, ja brauksim ar šiem visiem karuseļiem un atrakcijām. To atrakciju ir šeit tik daudz, un jau šeit atbrauc laikam uz vienu dienu, vienu dienu šeit īsti nepietiek, jo kamēr mēs visu sadarījām, visu, esam iekšā, tagad ir jau pāri 12, un tagad tikai ejam uz savu pirmo karuseli. Mums ir šādas Energy Pass kartes. Jau daudzi komentāros ir rakstījuši, ja nav šādas Energy Pass kartes un ir jāstāv visās garajās rindās, tad tiešām ir esot ļoti ilgi jāstāv. Kāds komentārā rakstīja, ka pat esot uz kādu karuseli stāvējis 2 stundas tādēļ. Patreiz nezinām vēl, cik šīs Energy Pass kartes maksā, bet nepataupiet naudiņu un iegādājieties šādas kartes, jo ar šīm kartēm var iet bez rindas. Nevar būt. Tu nobijies? Jā. Uzrāviens bija fantastisks, tas bija kaut kas labs. Bet tagad no augšas redzējām, ka tur tālāk vēl ir ļoti daudz karuseļu. Iesim uz turien. Te uzreiz var izžāvēties. Kā bija, patika? Bet... Ko? Nepatika, ka es izslēdzos ārā. Un es viss labšies tagad. Braucam vēl vienreiz? Viss bija baigi labi, kamēr beigās neiebraucām lielajā baseinā, kurš mums tā kārtīgi apštekstīja. Bet, emošanu noķert te varēja ļoti labi. Ātrums ir nežēlīgs. Vēlāk jāpaskatās, kāds ir uzrāviens, bet ātrums ir ļoti labs. Ko, laiks formulas atrakcijai? Es noģību 100%. Lotte, izstāsti, kā tev patika? Būtu foršāk, ja būtu tā kā drops, bet bija ļoti labi. Balvas teiktu 8,5. Cik balvas? Bija ļoti forši, bet man vienīgais nepatika ļoti īsa. Bet šitā bija man šeit mīļākā no visām. Es dodu kaut kur 9 no 10. Mēs dabūjām bildi.
Lotte ļoti skaisti izskaties. Jā, pie katras atrakcijas šeit var nopirkt bildi. Ja tevi pamanījusi ir kamera, tad pa lielam visus jau gandrīz pamana, bet no, vienu tikko mēs esam dabūjuši. Mēs ļoti ceram, ka dabūsim vēl kādu. Nākamo izmēģināsim vēl vienu slapju atrakciju, ar laivu brauksim iekšā ūdenī. Šeit mēs arī mammu pierunājām, Omi, tā kā mēs izlaidīsim jau beidzot visi. Lotte, kā bija? Labi, vismaz es šodien nomazgājos. Nevajadzēs iet uz basēju. Lotte saka, ka gribas kaut kādu sausu atrakciju tagad. Es arī visi slapi esam. Jā, sausu atrakciju. Bet nu labi ir, ka silts ārā ir. Odī, ko tu sagaidi no šitā karuseļa? Es vispār negribu tam braukt. Negribi? Nē. Kāpēc? Apskaties. Lotte, tu esi gatava? Jā? Nu ko, mēs esam gatavi. Ej, tu nostrādā augšā, Lotte. Lotte, kā tu bļāvi? Lotte, kā bija? Jā, gan Dievs, tas laikam. Ko? Un asariņa tas bija vienkārši lieliski. Šis bija trākas, ne? Es gribēju tā kā neskatīties, bet es nevarēju neskatīties. Ej, tu nos. Šis bija labi. Tas bija. Mēs to izdarījām. Šis bija labs. Ļoti labs. Ļoti labs. Tik labs, kad Lotte man bļāva tik traki, kad es domāju, kas tur notiek. To bildi nevienam nevarēs rādīt. Šito gan var rādīt. Kā patika? Pagai rādi. Ļoti. Mamma. Kainamā brīles neaizlidoja. Tagad tik sāksies. Jākāp jārā. Kā bija? Jēzus Marija. Priekš bērniem video. Lotte, ko teiksi? Pamierīgi, vai ne? Vismaz izbļauties varēja beidzot. Mamu, nu kā bija? Nē, nu neko. Izbraukt. Sirds vēl tagad kaut kā pukst. Bet, nu, bļaut nebļāvu. Dabūjām vienā vagoniņā arī Omi iekšā un nopirkām arī bildi, kur var redzēt, ka Oma bišķi nostraukusies. Bet, nu, tā kā skaidrs šeit, galvenais ir 1,40 m, lai tiek karuseļos iekšā, bet cik gadi, tas ir vienalga, vai 12, 10 vai 80. It kā jau šodien varbūt arī pietiktu karuseļus
Bet Lotei nav miera. Lotei vajag vēl pa zilo izbraukt. Tur mēs tālumā redzējām. Tas zilais vēl stāvāk, kā ritumā nāk lejā. Tur ir vēl lielāks ātrums. Iespējams vēl lielāks. Mēs nezinām, bet kritums ir baigākais. Jau pašā sākumā tika iedoti voucheri katram 50 zlotu vērtībā, un šeit atnākot, īstenībā jebkurā vietā, visā parka teritorijā, kur var paēst, var atnākt pie tādiem aparātiem, noskanēja savu voucheru, izvēlējies, ko tu gribi ēst. Mēs savā gadījumā, mūsu gadījumā izvēlējāmies tādu pusvistiņu ar free kartupeļiem, kas maksā 39 zloti, plus piemaksājām, manuprāt, 15 vai 20 zloti pār dzērieniem, un tūlītā mēs paēdīsim kārtīgi pusdienas, lai mums būtu spēks iet uz visām pārējām atrakcijām. Pamanījām, ka te kaut kāds šoviņš notiek. Šovs bija diezgan iespaidīgs, pat ļoti, ja pat ar šādām lielām mašīnām driftē, līmenis ir tiešām ļoti labs. Kādā brīdī pat bija tā, kad spāles atcēlās no tā, ko viņi taisa. Jā, visu cieņu, un visu cieņu vēl meitenei, kas pa vidu viņu komandā, tiešām iespaidīgi. Riktīgi patika šovs. Es nedomāju, ka fūri būs pat divām riepām. Es nezināju, ka tas pat bija iespējami. Bet rekur es esmu redzējis, un tur vēl tie, kā var pateikt, bagī, jā. Kā tie beigās viņi leca viens gandrīz uz tā kā uz priekšu. Esam patīkami saguruši. Šodien nodzīvojam visu dienu pa Energy parku, Energylandia parku. Bijām domājuši, kas mēs vienā dienā izskriesim cauri, izbrauksim ar visām atrakcijām, bet šeit tev bija. Īstenībā parks ir ļoti grandios, ļoti iespaidīgs, ar ļoti daudzām interesantām atrakcijām. Izbrauca gan Evita, protams, bērni iztrakojās, izbrauca arī Omīte mūsu, man mamma 80 gados ar pat vairākiem karuseļiem. Tā kā šajā Energylandijā ir ko darīt gan maziem, gan pieaugušajiem, gan arī vecāku gadagājumu cilvēkiem, bet Tagad mēs iesim apskatīties, kur mēs dzīvojam, kur mēs nakšņosim 3 dienas vai 3 naktis. Šeit ir ļoti skaists maziņš neliels ciematiņš, 5 minūšu attālumā brauciena ar mašīnu. Un iesim jums parādīsim, kā šeit izskatās un ko šeit var sadarīt. Pats pirmais parādīsim tātad mūsu numuriņus. Šī ir mūsu tāda māja, kur mēs dzīvo, tātad kroņa ģimene dzīvo 1. stāvā un mūsu ģimenīte dzīvo 2. stāvā. Un ejam parādīsim, kā izskatās šie numuriņi.
Labrīt no rītā. Šodien mums ir otrā diena, kad esam Energylandijā, bet šodien par cik ārā ir saulīt, ārā ir silts, ārā ir diezgan pat teiksim karsts. Tad mēs šodien esam izvēlējušies dienas pirmo daļu pavadīt akvaparkā. Šeit ir daudz baseinu, daudz dažādu slitkalniņi. Ļoti daudz, protams, arī sauļošanās gultas, kur apgulties, pasauļoties, pašļūkt, atpūsties, padzerties, uzēst. Tā kā dienas pirmā daļa mums ir pa baseiniem, un dienas otrā daļa noteikti jākalpa karuseļiem. Protams, jau esam izdomājuši, kurus karuseļus gribam pirmos. Droši vien pirmos šodien izmēģināsim tos, ko mēs vēl neesam braukuši. Tas ir pirmais melnais, ko mēs redzējām, un vēl viens sarkanais, kur lido ar kājām pa gaisu. Bet no to, ko esam izbaudījuši, mēs jau zinām. Top 3. Katram ir, protams, savs top 3, bet arī top 3 gribam šodien pamēģināt un izbaudīt. Mēs tomēr daži nevarējām nogulēt vienkārši saulē un tūsēties pa baseiniem. Ejam uz sarkano karuseli, ko vakar neizbraucām. Bērni palika šļūkāt pa trubām. Mēs dodamies izbaudīt sarkano atrakciju. Vakar izskatījās diezgan briesmīgi īstenībā. Tur tieks augšā ar kājām gaisā iet, liekas, ka kājas viņiem tulītām atrausies. Abas divas ir. Redzēsim, vai būs pēc brauciena. Baltē, kā jūties? Labi. Pirmais brauciens šodien, ja? Jā. Aiziet! Jā, izbaudījām savu sarkanu karuseli. Šis īstenībā ir vienīgais, kas man izsita no līdzsvaru, un es nokāpjot, izkāpjot ārā. Gāju nedaudz tā zigi-zagi. Jā, neko pagājuši 10 minūtes esmu jau atguvies, bet nu, šis bija traks īstenībā. Kā ir? Bail braukt. Bail? Es bļaušu vēl trakāk nekā tajā centrā. Man ir ļoti bail. Nevar sagaidīt. O, nē, nav īsti. Nē, Iedeva mums atkal brīlītes. Ej, tu nost! Ej, tu nost, cik augstu! Vēl te parāda roku.
Kurš bļāva? Kā dulēs? Jā. Lotte, ko teiksi? Labi? Es nav raudāt. Cik balles? 10. 10. Nebija baili? Nē, Es aiztaisīju acis, jo man brilles krit nost. Vajag pievilkt, jā? man aizlidoja. Nu šitas bija traks. Bet tas pirmais, galvenais viņš neaiziet slīpi lejā, bet viņš aiziet pilnīgi tā kā uz otru pusi. Es pilnīgi šitā te vispār. Man vienā brīdī likās, ka man izmetīs no tā krēsla ārā, man tik uz augšu pacēli. Nu jā. Ja būtu šitie te. Jā, tad būtu pavisam droši. Fantastiski! Evitei patīkot ātrums, viņa teica, tāpēc viņai patīk šis. Nu, tad tev arī, jā? Jā, šitais ir ekstrēmi. Pēc visām ekstrēmālajām izdarībām izbraucām ar laikam pašu ekstrēmālāko. Ar džakuzī vannu braucam pa kādu strautu. Ja vēl ūdens būtu iekšā un burbuļot, vispār forši būtu. Nav pa baisīgi. Lotte ļoti grib tikt pie kādas mīkstās mantas, paņemsim tūlītām 5 spēles, samaksāsim par 5 spēlēm 50 sloti, apmēram 12 eiro. Un 2 bumbas ir jāiemet iekšā tajās bļodās, tā lai viņas neizkrīt ārā. Un ja mēs trāpam iekšā, lai viņas neizkrīt ārā, tad ir lielā balva mūsē. Nu vismaz no 5 spēlēm vienu, tad vajadzētu. Here's the first game. Just gently throw it like this. Remember higher. Almost. One more. Vēl vienu. And we got the point! Congratulations! We got it! High five! Congrats! But you still have 3 games more, so you can still win. You got this. Higher. Un tad, ja tu trāpīsi, tad perfect. Iedu Aleksim vienu. Kas nākamais? Nemet stipri, Aleks. And the last game? Iedu man vienu. Jā, teicu, lai uztraukt. Teicu, ja tu vinēs, man būs. Jā. I just get one prize. Which one would you like? Kur izvēl? The easy one. You guys know it. Okay, so congratulations! Tā ir. Es beidzot dabūju. Es nebūšu tagad dusmīga. To jāliek beigās. Ja es šitajās 3 dienu beigās nedabūšu to suni, es būšu dusmīga un es došu 1 zvaigzni. Šādi kempingā, glampingā vai apartamentos var izmazgāt veļu. 18 un 8 kg. Šeit atnāk samaksā 35 zloti par 8 kg. Tas ir kādi 8 eiro kilogramā. Šodien ir jau 3. diena, kā brauksim uz Energylandiju. Tīsnībā tā braukšana mums ir 2 minūtes vai pat pusotru minūti, jo mēs dzīvojam Western Camp. Energylandija ir īstenībā tepat no mūsu balkona var redzēt arī melno trasi Pepsi kalniņu. Bet nu ko gribam pateikt, kad esam izīrējuši automašīnu Bon Voyage. Pirmkārt, ekonomisks, otrkārt, ļoti ērts, un treškārt ir garā bāze. Mantas ir salikt ļoti daudz, mēs esam 9 cilvēki. Somas ir, ja kādreiz ar vieglo mašīnu mēs kaut kur braucam, tad ir jādomā, kur likt somas vai maisiņus, vai kur nolikt vēl kādas mantas. Tad te ir tā, ka mēs varētu noteikti vēl 9 cilvēku somas ielikt aizmugurē. Par mantām noteikti nav jāuztraucās. Nu, un, protams, arī tas, ka 7 litri tikai ēd degvielu šāds liels auto, kur ielien 9 cilvēki. Šodien mēs vēl nodzīvojam pie Energylandiju un jau rīt no rīta pēdam brokastis un dodamies atpakaļ uz Latviju, uz mājām. Ejam vēl vienreiz viss. Tas bija labākais brauciens manā dzīvē, uz kuras gatavojos 3 dienas. Man šis procents bija viskaļākais, Evita, esmu kurš sēdēju.
panorāmas ratu, sapratu, ka šī ir laikam tā vieta, kur kādreiz labprāt atgrieztos. Lotiņa paaugsies, Rodrigo paaugsies, un tad viņi mani atvedīs un šeit izbraukt ar karuseļiem. Izstāst, kas tev patika un kas tev nepatika Energylandijā? Principā man patika viss. Šī vieta ir jebkuram cilvēkam, jebkura vecuma cilvēkam, no maza līdz lielam cilvēkam. Te var jebkurā veidā var piedalīties. Protams, tajās trakajās atrakcijās nē, bet te var visu ko atrast priekš sirds. Nepatika? Nezinu, man nepatika. Nebija tāds, ka man kaut kas nepatiktu. Man viss patika. Tā kā es esmu ļoti priecīga, ka mani paņēma līdzi uz šejieni. Tiešām, paldies! Sāksim ar to, ka man ļoti patika toaletes. Man patika to, ka katra toalete bija savādākā stilā. Un arī man ļoti patika tās pilsētiņas, un tā, ka tu pirmo reizi staigā cauri viņām, viņas katrs arī ir savā tipā, un tāds sajūt, ka tu esi pilnīgi citā pasaulē atradies. Un karuseļi, Zadra un tas Hiperons ir ļoti labi, bet mans mīļākais bija, kā sauc, Abyss. Es to izgāju visvairāk. Un nepatika. Citreiz nevarēja atrast tur, kur iet ar Energy pasiem, tāpēc mēs ļoti ilgi meklējam, un vienmēr ir kaut kādā pilnīgi otrā pusē. Vajadzētu būt tā, ka ir blakus. Man nācās ļoti ilgi saņemties uz tādiem ekstrēmajiem karuseļiem. Patiesībā nav tik bailīgi, viss ir ļoti safe, viss ir ļoti droši. Vēl neesmu saņēmusies uz tiem pašiem trakākajiem, bet droši vien šoreiz uz tiem nesaņemšos. Bet es tiešām iesaku, ja atbrauc tur šeit un ir bailīgi, tad vismaz sākt ar tādu vidējo un saņemties, tāpēc, ka sajūtas ir ļoti labas un ir to vērts, jo aizbraucot, ja jūs nenobrauksiet ar kādu karuseli, vienkārši prātu gribēsies, bet nebūsiet nobraukuši, tiešām nožēlosiet, jo aizbraukt no šejienes un neizbaudīt to, ko šī vieta tev piedāvā, otro reizi jau būs grūti saņemties uz šejienu atbraukt vispār, tāpēc iesaku atbraukt uz šejienu un baudīt pa pilnu programmu. Man nepatika tas zilais, tur, kur tu paliec labs, ja tev tāds lifts uzceļ augšā un tas ļoti augsts. Tajā vietā es tā nobijos un tagad es nolaidu lejā, man tāda sajūta, ka tas bija brīvais kritiens. Man patika tas zilais un trakais vilciens. Es viņu tā nosaucu, to trako vilcienu. Un tajā trakajā vilcienā tu uzbrauc uz tādā, tā kā kalniņa, ja, un tā, kad tu brauc uz leju, tev mazliet piebremzē un tev atlaiž. Un zilajā tur tāds daudz cilpas, un man šķiet, ka mani vilks uz leju, bet mani uzvilk uz augšu. Man patika ar laiviņu zilās cilpas. Es izbraucu 2 reizes un rociņas cēlu, vicināju gaisā un skaļi bļauju jē forši, kas man nepatika. Ka es nevarēju melno izbaudīt, jo es nepievilku brīlītes, viņas man krita nost, un tad man vajadzēja aizmiegt acis, un jābrauc vēlreiz melnā. Man riktīgi patika braukt pa ekstrēmām trasēm, jo, kā es sākumā teicu, es sagaidu no šīs parkas ekstrēmas lietas. Un vēl, kas man patika, bija, ka bija tādas ūdens trases, kur tu iebrauc ūdenī un tevi sašļaksta. Un īpaši karstās dienās. Man patika karuseļi, tā, ja? Nē, baigi forši bija, bet vienā dienā to visu nevar iziet un nevar sakārtot. Vajag vismaz 2-3 dienas, lai pirmajā saprast, kas tur ir, un tad iziet cauri, otrajā jau mierīgāk, trešajā vēl mierīgāk, un visus karuseļus paskatīties, izstāvēt rindas un visu pārējo. Cilvēki daudz ir, tas tā traucē. Šovi, akvaparks, bomba viss.
tikko esam atgriezušies atpakaļ savos apartamentos, esam nodzīvojuši 3 dienas pa Energylandiju. Vakar bija pati garākā diena, jo bijām no 10 rītā, tad, kad atvērās parks, līdz pat vakarā 8:30 vakarā. Es tā saprotu, ka parka darba laiks vakarā ir atkarīgs no tā, cik daudz cilvēku. Vakar tiešām bija ļoti daudz cilvēku. Man šādi parki un šādi izklaide, protams, ar ģimeni, ar bērniem kopā patīk ļoti. Esmu gandrīz kā pats mazs bērns un tiešām nedomāju, ka braukšu ar tik daudz karuseļiem un nedomāju, ka es tik daudz un tik labi es viņu izbaudīšu, bet es tiešām viņu izbaudīju. Mēs sarunājām, ka pirmo dienu mēs braucam ar karuseļiem, 2. dienā mēs baudam ūdenspriekus un 3. dienā atkal pašu parku karuseļus. Pirmais, kas ir jāņem vērā, noteikti, ja jūs šeit atbrauksiet, ka jums būs jāstaigā diezgan daudz. Man šodien pirms pāris stundām parādījās 15,000 soļi. Ja jūs braucat uz šeit un gribat tiešām izbaudīt pēc iespējas vairāk tiešām tos lielos un ātrākos karuseļus, tad nepažēlojiet naudiņu, nopērkiet Energy Pass, kas ļaus jums iet bez rindas vai ļaus iestāties tajā rindā, kur, protams, ir daudz mazāk cilvēku nekā tajā, kur nepērk šīs Energy Pass kartes un stāv ļoti garā un diezgan ilgi jāstāv. Ir pat uz dažiem karuseļiem cirēs, ka daudz cilvēku sanāk stāv 2-3 stundas, tā kā nepažēlojiet šo naudiņu, līdz ar to jūs varēsiet daudz vairāk izbaudīt karuseļus un daudz vairāk izbaudīt pašu parku. Parks ir priekš visa vecuma bērniem. Atradīs ļoti mazi bērni braukt ar mazākiem karuseļiem, tāpat ēst saldējumu un padzerties suliņus un dažādas nopirkt mantiņas. Līdz pat vecāka gada gājuma cilvēkiem, kā mana mamma 80 gados izbrauc ar vairākiem karuseļiem, un viņi ir ļoti priecīgi, ka varēja būt kopā ar mums, ka varēja kopā ar mazbērniem baudīt šo parku, tā kā parks tiešām ir domāts visām paaudzēm. Un, ja ņem pa pašiem karuseļiem, tad mans tāds stops laikam ir, mēs saucam viņu par melno, jeb Pepsi Hypertrons. Tas viennozīmīgi ir ļoti ātrs, ļoti augsts un ļoti iespaidīgs. Tad koka, kas ir pasaulē lielākais, tad hibrīdais amerikāņu kalniņš, kas ir gan koks, gan metāls, iespaidīga celtne tiešām. Kā menedžeri mums stāstīja, labā laikā šo parku apmeklē no 50 līdz 60 tūkstoši cilvēki. Un tiešām tas ir ļoti, ļoti daudz, un ja jums nav šīs Energy Pass, un jūs netiekat pa tām ieejām, kur tiešām šī Energy Pass iet, tad būs jāstāv ļoti garās un nogurdinošās rindās. Bet viens sliktums ir šīs Energy Pass, ja jūs viņu nopērkat, jūs varat izmantot tikai vienu atrakciju vienu reizi. Nākamajā reizē, kad jūs nākat, jums parāda, ka jūsu karte vairs nav derīga. Līdz ar to viss jums ir jāstājās parastajā rindā. Bet mūsu jaunieši huļigāni mazie, viņi izlīda pa apakšu un gāja, protams, uz tām atrakcijām un ir izbraukuši ļoti daudz. Es domāju, ka mūsu jaunieši un bērni ir izbraukuši tik daudz karuseļus pa šīm dienām kopā, pat 3 dienām kopā, nekā es esmu laikam vispār pa savu mūžu braucis karuseļos. Bet, protams, ka ir prieks, kad viņi to izbaudīja, prieks, ka mēs to kopā pabaudījām. Un, vai jūs šeit braukt, protams, kad atbrauciet, izbaudiet, tā ir Polija, šeit cenas arī ir ļoti pieņemamas. Patreiz mēs arī dzīvojam Western Camp, šeit ir dārgākā mājiņa, šeit maksā 370 eiro, bet šeit arī var palikt teltī, šeit var palikt tādos westernā ratos, tādos vecos zirga pajūga ratos, šeit var palikt citos apartamentos, kas nemaksā tik dārgi, ir iekļauts brokas, var ņemt ar brokastīm, var ņemt vēzi, bet es saprotu, ka apkārt ir ļoti daudz kempingi un dažādi apartamenti un viesu mājas, kur palikt. Tā kā skatieties visu energylandija.pl, viņu mājaslapā viss ir sarakstīts. Un, jā, tiešām ņemiet savus draugus, radus, ģimeni un brauciet uz Poliju un izbaudiet šo parku, jo tas tiešām ir tā vērts. Mēs ik pa laikam taisam kādus foršus, interesantus konkursiņus ar lieliskām balvām. Protams, arī gribam iepriecināt savus YouTube skatītājus. Mums ir tādas 2 lieliskas somiņas, viena šāda, noderētu droši vien puikam, otra šāda, noderētu droši vien meitenei. Šeit tas striķis savalkam, var uzlikt uz muguras. Un, lai tik pie šīm balvaņām pieskojiet mūsu YouTube kanālam, ierakstiet komentāru par šo video. Un katrs, kas ierakstīs komentāru, piedalīsies šajā konkursā, kur varēs vinēt, tad 2 šīs skaistās, foršās somas no Energylandija.
Nu viss, pietiek ciemoties Energylandijā, bet ir tāda sajūta, ka man ir kaut kāds bērns vai jaunietis ir pamodies. Es šodien saku, es varētu vēl 4. dienu iet uz karuseļiem un braukāties un izzināties. Tepat var redzēt melno karuseli, jeb Pepsi Hytroniku. Nu, adrenalīns ir labs, piedzīvojums ir labs, tā kā ja braucat uz Poliju vai vispār domājat, kur izbraukt ar ģimeni, tad no Energyland tas ir viennozīmīgi. To mēs viennozīmīgi jums varam ieteikt kā vienu no labākajām vietām, kur atbraukt kopā visiem, izklaidēties un atpūstiet. Un varat izvīrēt tādu foršu, jauku busiņu no Bon Voyage, 9 vietas, garā bāze, aizmugurē somas var salikt ļoti daudz. Parādīšu, kā izskatās 9 cilvēkiem, plus viss ekipējums mans filmēšanas. Šeit pat var redzēt, te pat Lotas Pokemons ir. Lota vinējusi Pokemonu, un pēc tam Lota vēl ir vinējusi vēl Ronīti, uz kura guļ. Šeit vēl var salikt daudz mantas, ja jūs spēlējat. Šeit var salikt vēl daudz somas, tā kā neko. Mums tagad priekšā ir 10, 11, 12 stundas, viss atkarīgs, cik ātri brauksim un cik daudz visiem gribēsies tolet vai paēst, bet apmēram 12 stundas līdz mājām un gatavojamies Albānijai. Tā tiekamies jaunos piedzīvojumos. Nu ko, tiekamies atkal nākamajā gadā. Paldies Energylandī, tu biji super! Bet sezonas turpinājumā dosimies uz Somijas ziemeļiem, ciemos pie Ziemassvētku vecīšu un pirmoreiz šķērsosim polāro loku, jāsim ar zirgiem, ciemosimies pie ziemeļbriežiem, iesim pirtīs, peldēsim āliņģos, dosimies izbraukumos ar sniega močiem, slēposim, dejosim un baudīsim ziemeļnieku laipnību. Tas viss nākamajās 4 sērijās par Labzemi.